Kad noguruma dēļ darbi nekustē no vietas, īsts uzņēmējs rīkojas un sūta kolektīvu aizraujošā ceļojumā uz pārsteigumiem bagāto vidzemi. Te relaksējoties spā, laižoties laivu braucienā, paceļoties debesīs vēju tunelī, pārvarot pārbaudījumu trases un atgriežoties pagātnē, viņa nokļūs aizraujošā piedzīvojumā, kas kašķīgo kolektīvu pārvērtīs saliedētā darbam gatavā komandā. Restartē savējos vidzemē.